Es uz to viešu brīdī, ja mēs iesiešu pilnīgi, es tev varu pateikt par numuru, labi? Paldies. Labdien. Labdien. Es gribēju satikt vienu no personāla. Jūs no muziķiem? Nē. Tāpat vienu kāziņa bērīts tikai. Es gribu vienu noslēgt līgumu. Kādu līgumu? Mēs ar Gunāru sarunājam, ka es viņu kafēnīcē piegādāšu dārziņus. Es tepat netālu. Zemnieku samniecību Rūķīšu, varbūt esat dzirdējis. Protams. Jā. Tad jūs esat tas vīrs, kurš audzē tās daudzās kartupeļu šķirnes, ja? Jā. Aivars? Ernests. Aivars Petersons. Ernests Jansons. Ļoti patīka man arī. Jā, ja jūs meklējat Gunāru, tad... Es šodien neesmu viņu redzējis. Man liekas, ka viņš vēl ir slimnīcā. Daudz rārā, un es domāju, tieši šodien braukt ar visiem dārziņiem uz šeit. Nu, varējāt droši vist. Gunārs no tiem, kas nemaksā. Par to es nešaubu. Jā. Es ieraudzīju jūs ar to violas futlāru un domāju, ka jūs te spēlēsiet. Man kādreiz bija kaimiņš tāds vecāks vīrs, nu dušīgs zārais, bet spēlēja kā dievs. Vai piedod, ka pārtrauc? Labi, kungi, ka es jūs sastapu. Zini, kas paziepē? Mildiņa jubilē, jā? Nu, un mēs kaut kā gribam viņu. Nu, un štukojam, un nu, neko nevaram izdomāt. Varbūt, ka jūs varētu. Mildiņa jubilē, tu padomā. Dodas tā palikt. Nē, nevajag, es varu pat. Labi, pagaidi, tā ir. Es apskatīšos, vai numariņā viss ir kārtībā. Tēti? Mēs esam mājās. Nu, ko mēs darām? Man ienāca prātā, es ierodzīju, ka jūs ar instrumentu, domāju, īstais brīdis tagad mēs, jūs saprotat, Mildiņai, kaut ko, bet viņi būtu ļoti priecīgi. Nē, es nav tādā štimūdā. Nu, bet ja tas ir mans personiskais lūgums, lūdzu, mūsu Mildiņa, viņi ļoti priecīgi, pateicīgi būs. Pagaidām, Mildā ir jūsu šefs pavāre. Nu, jā. Tā viss atkrīt. Nu, bet varbūt, ka mēs varētu nodziedāt bez tā muzikālā pavadījuma. Nē, nu, es visam piekrītu, bet labāk nē. Es vispār neatsos, kad es pēdējo reizi esmu dziedājis. Paklau, šef, te visi kvalitāti nav vajadzīgi. Te jums sirds siltums vajadzīgs. Kāds no manas siltums? Nu, apskaties, nu, paņemsim vienu pudeli. Tu visu būs kārtībā. No, sirds siltums. Es domāju, ka tas nav neiespējami. Nu, redzi, ko? Vai, Rītok! Klausies kārtībā. Mēs Mildai dziedāsim. Kas jūs? Kā, nu, vai tad bez mūsu vēl te kāds ir? Mēs trīs. Ei, tas gan būtu labi. Es sauc viņš jūs pie pārdiem, jā? Tā, viņš tagad tikai jāišķi, ko mēs iedziedāsim. Nu, jūs kā muziķis izdomājat. Vai, Mildi, es visu laiku domāju, ka tikai tevis septās kūkas ir garšīgs, bet šī... Redz, Zentiņ, svarīgi jau ir... Tās domas, ko tu tajā kūkā iecep, un man tagad negribas ne par ko domāt. Milda, mēs vēl kafiju neesam padzaruši. Nu, lūdzu, mazu brīdi. Iztiksiet bez manas meitnīs, lūdzu. Nu. Bet kā es trešo kūkas gabalu ēdīšu bez tevis? Nu, mazu brītiņu paliec vēl. Nu, labi, nu, ja mazu brītiņu. Milda, tur kādam ir pretenzijas pret ēdienu? Kā? Jūs šodien neko neesmu gatavojis. Es zinu, bet lūdzu izpalīdzi. Viņš tiešām ir kašķīgs. Es nezinu, ko teikt. Vispār ar tekstu, ka mūsu virtuvē esot padomu ēdnītes. Lā? Jā. Kaut kas draks. Kā? Ēdnītes. Tu kā
manis ir labāk. Kaut ko citu nevar izdomāt. Cilvēkam jau tā kreņķi, tu vēl gāz virsū padomjē. Tāds, tad to tos kreņķus parādīšu. Nu, kur ir? Zielēja rozes, zielēja eļtes, zielēja lei, aizmirstu es, o tāve saucu es, skaista ir jaunība, skaista ir jaunība, tā nenāks vairs. Tēt, mēs tev paņēmām atsevišķu numuriņu. Tā būs labāk. Tu lūdzu nedomā, ka es tev tāpat būšu visu laiku blakus. Es vajag slēgt. Es redzēju, ka viņš piegrosē. Jā. Man priekš, ka jūs izrakstīju no slimnīcas. Viņš nevar tev atbildēt. Mēs brauksim. Nu, kur ir tas tavs kopējs? Tūlīt būs. Nu, kur tūlīt būs ziemās, jau ir klāt? Burvīgi, numuriņš ir gatavs. Nē, mēs nevienam nevar uzticēties. Būtu zinājis, pats būtu atradis šo kopējs. Jā, pats būtu atradis. Kur tu būtu atradis tik uzticamu cilvēku, kas varētu darīt visu, kas mums vajadzīgs? Ko domā? Tā čiks, viss notiek. Viņš tūlīt būs tikko zvanīja, viņš ir ceļā. Viņš ir ceļā, bet ziemās jau ir vestibilā. Nu, burvīgi. Pēc psihoļa. Labi, vēlreiz uzvanīšu Georgam. Man piezvan tam savam Georgam. Tiekamies pie tevis numuriņā, ja? Mums vēl šādā cīkumā jāizsaka. Jā, galvenais, lai Elizabete nav klāt. Ei, jā, nebūs, ei, nebūs. Somiņa. Eju, eju. Elizabete, es saprotu, tas skanēs muļķīgi. Lūdzu. Netrīkst saldēt cerību. Jā. Es gribu tieši cerēt. Zembergs pateiks pilnīgi skaidrs, ka tie ir neiroloģisks dabas traucējumi. Tu kā ārsts saproti, ka tas varbūt neatgriezinās. Jā, es saprotu. Gudrīz, ko es nedomāju, ka tas ir kas slikti. Bet tas, ka viņi izrakstīja no slimnīcas, tas ir labi. Kas tur labs? Tas ir labi. Stāvoklis ir stabils. Zemērs nekādā gadījumā nebūtu viņa laidas citā dārā no slīmēs, bet tagad ir. Lūdzu, naši. Ruņojies ar pacietību, viņš nekādā gadījumā nedrīkst tevi tā atrezēt, jā? Numariņš kārtībā. Jūs esat pārējais nāk, jūs nevajag lielāku numaru. Es varu piedāvāt luksu ar lielu balkonu, tur būs. Paldies, skats, jūs svaigs gaisa. Būs labi, paldies. Iesim uz liftu. Nāc? Es eju, jā. Paldies tev. Šobrīd atbild par to, kas par ko maksā. Es
vienkārši, te ir runa par tēvu, tu saproti? Un tā ir viņa nauda. Jā. Nu, ko tu tik ilgi kavējies? No, ko tu uztraucies? Es tev kādreiz esmu pičakarējis. Toreiz tā kā vajadzēja sazāļot tev vīru un Elisbet, tad es biju labs diezgan. Labs, bet ne diezgan. Baigi sazāļoju. Tā, labi. Tagad galvenais domā, kā pielīst Denisam, jo tu jau viņam nepatīci. Es neesmu piecīts, lai visiem patikt, nu? Tagad no Denisa ir daudz kas atkarīgs, ja? Ko? Tu esi kļūst no tā Jefiņa atkarīgi? Viņš ir tavam vīram bija pakalpiņu vietā. Turi muti. Viņš būs mans vīrs. Es pasaukšu Santu un es kur viņu palikusi. Jūs pēdējā laikā ļoti labi saprotaties ar Santu. Kas tad ir? Nē, nekas nav. Nekas nav. Viņa tev iesēdināja cietumā. Nekas nav. Kas bijis? Tagad šīs lietas jau noliek malā. Neti. Tev tu būs labi. Tev vispār viss būs labi. Jubilējā! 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 Tu! Kalp!
Santa. Viņa solīja, ka tev būs ļoti labs kopējs. Viņš tev palīdzēs. Tu atkal piecelsies, tu atkal staigās, tā arī viņa laikam. Jā, lūdzu! Labdien! Labdien! Ja pareizi saprotu, Beitas kundze? Mani sauc Georgs Lapsa, un es turpmā kopš jūsu tēti. Un nebīsties, viss būs vislabākajā kārtībā, jo man esam bija līdzīgs gadījums. Lai arī solis un tēļ, nebūs kūrīt.